Primo ir meklēšanas sistēma, kas apvieno valsts nozīmes bibliotēku kopkatalogu, bibliotēku veidotās datubāzes un tiešsaistes abonētās datubāzes. Primo meklētājs ir vairākām bibliotēkām Latvijā, piemēram Latvijas Universitātei, Rīgas Tehniskajai Universitātei, kā arī Latvijas Nacionālajai Bibliotēkai. Atceries, Primo meklētājos var būt atšķirīgi rezultāti. Tas parasti ir saistīts ar bibliotēkas tiešsaistes abonēto datubāzu daudzumu un klāstu. Ja nestudē kādā no universitātēm, iesakām izmantot Latvijas Nacionālās Bibliotēkas resursus. Meklēšanā izmanto vienu no trīs meklēšanas kopām – kopkatalogs un datubāzes. Valsts nozīmes bibliotēku kopkatalogs un Latvijas Nacionālās Bibliotēkas veidotās datubāzes – tiešsaistes datubāzes, tiešsaistes abonētās vai brīvpieejas datubāzes, piemēram EBSCO, Science Direct un citas. Nacionālā bibliogrāfija – informācija par visiem Latvijā izdotiem izdevumiem, kā arī publikācijām visos Latvijā izdotos periodiskajos izdevumos. Vienkāršo meklēšanu izmanto, lai meklētu resursus pēc atslēgvārdiem. Tie var būt izdevuma nosaukums, autors, temats un citi. Lai sameklētu precīzu frāzi, vārdus ieliek pēdiņās. Lai meklētu kādu vārdu visos locījumos, vārda galotni var aizstāt ar zvaigznīti. Meklēšanu var veikt arī izmantojot pārlūkošanu. To izmanto gadījumos, kad nav zināms pilns izdevuma nosaukums vai nepieciešams atrast konkrētu autoru. Pārlūkot var pēc priekšmeta, autora un nosaukuma. Paplašināto meklēšanu izmanto sarežģītākiem meklējumiem, izmantojot vairākus kritērijus vienlaicīgi, piemēram, ierakstot daļu nosaukuma un vēl kādu atslēgvārdu. Tāpat vari norādīt materiāla veidu, valodu, izdošanas datumu. Ar katru no rezultātiem ir iespējams veikt vairākas darbības. Klikšķinot uz trīs punktu ikonas, atveras iespēja izveidot bibliogrāfisko norādi, nosūtīt rezultātu sev uz e-pastu, saglabāt hipersaiti uz rezultātu. Ir iespējams saglabāt rezultātus savā izlasē un atgriezties pie tā vēlāk. Lai to saglabātu ilgāk par vienu sesiju, tev ir jābūt reģistrētam Latvijas Nacionālās Bibliotēkas lasītājam. Informāciju par reģistrēšanos meklē tās mājaslapā. Lai precizētu meklēšanas rezultātus, atlasi sev interesējušos parametrus. Iekavās norādīt, cik rezultātu atbilst šim parametram. Lai atlasītu tikai e-resursus, atzīmē parametru pilnais teksts tiešsaistē. Lai atvērtu e-resursu, klikšķini uz zaļās saites pie noteiktā ieraksta. Primo apvieno ļoti daudz dažādus e-resursus, kuru saturs ir brīvi pieejams, taču atceries, ka daļa no resursiem ir pieejama tikai bibliotēkā, piemēram portāls news.lv. Lai pieslēgtos savam profilam, ir nepieciešams reģistrēties Latvijas Nacionālajā Bibliotēkā. Ja tas izdarīts, klikšķini uz pogas ienākt. Reģistrēšanās tev dos iespēju pasūtīt izdevumus lasīšanai Latvijas Nacionālajā Bibliotēkā, kā arī saglabāt meklēšanas pieprasījumus. Jautājumu gadījumā sazinies ar mums!